Pirms gada, 13. septembrī, pirmo reizi notika Rīgas ielas svētki. Taču šis notikums radīja lielu interesi starp iedzīvotājiem un viesiem, kuri ar prieku piedalījās dažādos konkursos un pasākumos. Tā rezultātā organizatori nolēma svētkus padarīt par tradīciju, un šogad kultūras pārvalde sadarbībā ar pilsētplānošanas departamentu aicina visus 12. septembra vakarā pastaigāties pa mūsu gājēju ielu. Jūs gaida daudz dažādu aktivitāšu. Atkal būs izgaismotas mājas, bet varbūt mazliet savādākā gaismā, savādākā faktūrā arī iela. Mums doma, ka tā būs tāda kā liela upe, kā radoša upe, kur varēs darboties pašiem, paskatīties, ko meistari dara. Tāpat tās arī ieskatīties Romas katoļu baznīcā, kā tur izskatās tur iekšā īpaši apgaismojumā. Būs gan baroka mūzika, gan džess, gan ielu dejas. Gan teātra uzvedumu, varēs lasīt arī dzeju. Tāpat tās atkal būs tradicionāli dzīvās skulptūras, kas arī pagājuši gadu cilvēkus ļoti aizkustināja. Izņemot to, aktīvi piedalīsies arī mūsu amatnieki. Tieši cilvēku acu priekšā mākslinieks Oļegs Marinoha pārkrāsos gliemezi no zaļās krāsas citā. Tiks sagatavoti arī citi pārsteigumi. Piemēram, jūs varēsiet izveidot jūsu pašu rokām suvenīru un uzdāvinot to pilsētai. Rīgas ielas svētki notiks šo sestdien 12. septembrī. Sākums 19.